Pieminēsim šo ziņu izlaidumu ar klusuma brīdi. Klusuma brīži Latvijas komercmedijos būs tikai vairāk, jo šī brīža politisko lēmumu rezultātā Nacionālā informācijas telpa jeb lokāli veidotais, jau tā novārdzinātais saturs tiek nolemts iznīcībai. Latvijas lielākie raidošie mediji aicina – sargāsim savu nacionālo informatīvo telpu, kamēr nav par vēlu. To vairs nevarēs atgūt tad, kad šeit saimniekos citi. Esiet sveicināti RTV skatītāju ceturtdienas vakaram. Šovakar redījumā skaidrosim, kā un kāpēc ar 1. Novembru ogrēja slēdz jauniešu centru, kur bērni nu pat jaunā mācību gada sākumā sākuši apmeklēt pulciņus. Pētīsim, vai bērni tiešām arī kļuvuši vardarbīgāki viens pret otru. Un redījumā arī redzēsiet stāstu par dzīvniekiem. Cik bieži patversmēs nonāk mājas mīluļi, pret kuriem to saimnieki izturas cietsirdīgi. Vai pēc 1. Novembra bērniem ogrē būs pieejama bezmaksas interešu izglītības pulciņa bērnu un jauniešu centrā, ko pašvaldība lēmusi ar 1. Novembri slēgt? Ar šādu jautājumu pie mums vērsās ogrēniete Ilze, un situāciju devās skaidrot kolēģi Dats Siliņi. Reorganizācijas rezultātā ar 1. Novembri darbu pārtrauc Ogres bērnu un jauniešu centrs, un jau šobrīd sociālajos tīklos tiek izplatīta informācija par to, ka jaunieši, kuri līdz šim šeit apmeklē interešu pulciņus, šādas iespējas vairs nebūšot. Tomēr, kā norāda Ogres nodu pašvaldības pārstāvi, situācija ir pavisam savādāka. Palikt viņu pašās telpās, viņš ir realizēta visu programmu. Neviens pulciņš, neviena aktivitāte netiek likvidēta tikai tik pārskatīts un centīsies varbūt tās tur, kur nav bērni, kaut kādā veidā to pārorganizēt, lai to bērnu tur būtu un varbūt tās arī, nu, laiks mainās arī varbūt aktivitātes, bet centīsimies uzlabot šo te darbu kopumā. Bērniņiem un viņu vecākiem nav par ko satraukties. Visi varēs turpināt nākt uz savām ierastajām nodarbībām, ierastajā laikā, ierastajā vietā. Mainīsies tikai tas, pie kuras izglītības iestādes šie pulciņi būs piesaistīti. Oktobra beigās ir paredzēta sanāksme vecākiem. Aicinu vecākus sekot informācijai, kas tiek publicēta Ogres novada oficiālajā mājaslapā, Ogres novada oficiālajā Facebook lapā, kur tiks arī paziņot šī informācija par sanāksmi. Mēs patiešām ļoti aicinām visus vecākus iespēju robežās ierasties, jo ir arī dažas formalitātes, kas ir jānokārto, lai šie pulciņi, lai bērni varētu turpināt nākt uz pulciņiem, ņemot vērā to, ka viņi tiks piesaistīti citai izglītības iestādei. Ja līdz šim bērnu un jauniešu centrs darbojās kā atsevišķa institūcija, īstenojot interešu izglītības programmas, tad pēc 1. Novembra centra darbu pāraudzīs jaunizveidotā Ogres nodu izglītības pārvalde, pulciņu programmu realizāciju deleģējot novada skolām. Kas notiek ar pedagogiem pie šīs reorganizācijas? Arī pedagogiem nav nekādas īpašas pārmaiņas paredzētas. Pedagogiem darba attiecības tiks saglabātas tieši tādiem pašiem nosacījumiem, kā ir šobrīd, uz tādām pašām slodzēm, uz tādām pašiem samaksas nosacījumiem, bet viņiem arī būs tas pats, mainīsies izglītības iestāde, pie kur viņi būs piesaistīti. Centrā bērniem no 1. Līdz 12. Klasei pieejami vairāk nekā 15 bezmaksas pulciņi. Tomēr pašvaldības pārstāvi neslēdz, ka piedāvājumu klases ar laiku varētu mainīties, meklējot veidus, kā centram piesaistīt arvien plašāku apmeklētāju loku. Kā skaidro pašvaldībā, 2018. Gadā Ogres novadā tika uzsākts izglītības kultūras un sporta pārvaldes, pašvaldības izglītības iestāžu, profesionālās ievirzes izglītības iestāžu un interešu izglītības iestāžu funkciju izvērtējums. Secināts, ka no teikt 4000 nodā izglītojumā bērnu un jauniešu centra pakalpojums izmanto vien 400. Un tāpēc ir šī reorganizācija, lai uzlabotu tieši nodarbību klāstu, uzlabotu varbūt ar šo te kvalitāti un būtu arī atbildīgie, kas par to atbild. Jo mēs esam pārskatījuši, mums būtu jāsādā jaunības politika, mums būtu nepieciešams izglītības pārvaldei jau jaunajā formātā sadāt pie tām, pie ilgtermiņa jauniešu attīstības.
Ņemot vērā radušo situāciju ar informāciju, kas tiek izplatīta medijos, Ogres novada pašvaldības pārstāvi aicina iedzīvotājus tomēr kritiskāk izvērtēt informācijas avotus. Jūs vienmēr varat pārbaudīt visu informāciju oficiālā Ogres mājaslapā, kam jūs uzticaties anonīmam portālam, Ogres enziņiem, vai jūs uzticaties Ogres novada pašvaldībai, kur cilvēki zem saviem vārdiem parakstās ar savu īsto vārdu un uzvārdu. Dace Siliņa, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Un nu laiks stāstam rubrikā Labākā ikdienai. Nākošajā nedēļā visā Latvijā bērniem sāksies ilgi gaidītais skolas rudens brīvlaiks. Mācību gadu sākumā Latvijā ir konstatēti jau vairāk vardarbības gadījumu bērnu un jauniešu vidū, par ko cilvēki ir pauduši savu sašutumu arī sociālajos medijos. Konstatējot šos gadījumus, atbildīgie dienesti strādā pie tā, lai mazinātu agresīvu bērnu un jauniešu vidū. Un par to interesējās arī kolēģi no Zemgales reģionālās televīzijas. Šogad statistika par bērnu un jauniešu vardarbības gadījumiem vēl nav apkopota, taču 2018. Gadā visā Latvijā tika reģistrēti 424 fiziskās vardarbības un 147 emocionālā rakstura vardarbības gadījumi. Salīdzinoši ar 2017. Gadu šis gadījums skaits ir palielinājies. Policijas darbinieki gan norāda, ka statistikas pieaugums nenozīmē, ka bērnu vardarbības gadījumi pieaug. Drīzāk modrāk ir kļuvusi sabiedrība, kas fiksē šos gadījumus un ziņo policijai, taču bērnu nežēlstība vienam pret otru ir aktuāla problēma visā Latvijā. Komunicējot ar nepilngadīgo lietu inspektoriem un ar policijas darbiniekiem, viņi ikdienas praksē saskārās, protams, ar cietsirdību no bērnu un jauniešu puses viena pret otru, un mantu bojāšana ir ļoti, ļoti principā tāda aktuāla problēma. Nu, bojā apģērbu bērniem, arī nogriež matus, brīžiem arī brīnamies paši par to, ka nu, varbūt arī bērni tik ļoti agresīvi un tik ļoti neiecietīgi arī pret citiem. Neapšaubām, kad ir iesaistīta policija, katrs gadījums tiek vērtēts individuāli. Tomēr Latvijas likumdošana paredz, ka jau no 11 gadu vecuma bērnam var piemērot audzinošu raksturu piespiedu līdzekļus, kas nozīmē naudas sots un ievietošanu korekcijas iestādē. No 14 gadiem jā, bērns pats jau ir atbildīgs par savu rīcību un par saviem nodarījumiem. Ja, teiksim, ir kaut kādi nopietnāki, tad pēc krimināla likuma skatās, bet nu, vecāki jebkurā gadījumā ir atbildīgi par savu bērnu līdz 18 gadiem. Un, ja vērtēs atbildību arī gan vecāku, gan pašu bērnu. Jāatzīmē, ka jebkurš jaunietis, kas savā dzīvē sastrādā pietiekoši daudz nepatikšanas, nonāk arī probācijas dienestu uzraudzībā. Krimināla likumā ir ļoti, ļoti daudz panti, un tie arī ir tie, pēc kuriem jaunieši var nonākt probācijas dienestā. Pie mums nonāk jaunieši, kas ir bijuši saistīti ar narkotiku lietošanu, tirdzniecību, izplatīšanu un šīs lietas. Ļoti daudz ir par zādzībām, un viena daļa arī par miesas bojājumu nodarīšanu, ja tie ir kautiņi, laupīšanas un jau tāda veida pārkāpumi. Valsts probācijas dienas darbības mērķis ir dot iespēju jaunietim mainīties, palīdzēt veidot cieņpilnas attiecības ar saviem vienaudžiem un saprast, kādēļ viņa līdzinējā rīcība nav pieņemama un kādēļ ir jāmaina savu uzvedību, attieksme un nākotnes redzējums. Daži jaunieši strādā tikai piespiedu darbu. Mums ir arī rehabilitācijas un uzvedības korekcijas programmas, kurās jaunieši piedalās. Mēs to saucam par uzraudzību, kad jaunietim ir piestiprināta probācijas darbinieks, amatpersona, kurš izvērtē jauniešu riskus, resursus, to, kas jaunietim ir nepieciešams, kāds atbalsts, lai viņš neizdarītu jaunus pārkāpumus, un arī to, kāda kontrole jaunietim ir nepieciešama. Tāpat ir arī tāda procedūra kā izlīgums, kad jaunietis var arī izlīgt ar to cilvēku, jeb cilvēkiem, kam viņš ir nodarījis pāri. Valsts probācijas dienas jaunietim piesaist arī brīvprātīgos līdzgaitniekus. Tie ir Latvijā zināmas personas, kas palīdz ikdienā un sniedz motivāciju mainīties. Žēl šos te jauniešus, jo īstenībā viņi nav nemazām tik slikti, kādas viņus ir īstenībā mālē visi. Viņi ir vienkārši dažādu sakratību dēļ un varbūt izvēļu nepareizo un sabiedrības apkārtējās nepareizās dēļ nokļūst tur. Un reāli 75% manā uzskatā ir ļoti noderīgas personas, tikai viņas vajag pareizi tā kā ievirzīt.
un viņi var būt nodrīgi mūsu sabiedrībai. Šobrīd Tieslietu ministrija veic virkni priekšdarbu, lai konstatējot antisociālu uzvedību attiecībā uz bērniem varētu reaģēt vēl efektīvāk un strādāt preventīvi. Būtisks izmaiņas ir plānots veicot grozījumus krimināla likuma sadaļā par nepilngadīgu personu krimināla atbildības īpatnībām, kas šobrīd jau ir iesniegts Saimā un pieņemts pirmajā lasījumā. Līdz šim viens pants sevī saturē visas tās reakcijas sankcijas, gan tajā gadījumā, ja likuma pārkāp pilngadīga persona, gan ir tajā gadījumā, ja nepilngadīgā. Protams, savas nianses sodu piemērošanā bija. Taču šobrīd šī sistēma tiek ļoti konkrēti pavisam noteikti nodalīta, un proti, šeit tiek deklarēts jau tīri principu līmenī, ka brīvības atņemšana priekš personas, kas nav sasniegusi 18 gadu vecumu, ir pēdējais solis. Tas ir pēdējais līdzeklis. Ja? Tas nozīmē, ka mums ir jāizmanto visas iespējamās metodes, visas iespējamās lietas, jārīkojas preventīvi. Un tikai tad, ja viss ir bijis neefektīvs, tad mēs piemērojam kriminālu sodu brīvības atņemšanas veidā. Speciālists norāda, ka svarīgs ir arī līdzcilvēku atbalsts, spēja saskatīt riskus un ziņot par tiem. Tādēļ laikā, kad jaunieši un bērni baudīs brīvdienas, veiciet izglītojošas darbības, kā arī iesaistieties, ja pamanāt jauniešu agresijas izpausmes sabiedriskajās vietās. Ilze Daukans Terģe, Ojārs Zariņš, Zemgales reģionālā televīzija. Raidījumu turpinām ar savā ziņā līdzīgu tematu vardarbību pret dzīvniekiem. Šogad pārtikas un veterinārā dienesta Dienvidkurzemes pārvaldē ir saņemtas aptuveni 30 sūdzības par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem, un pusē no visiem šiem gadījumiem pēc tam saimniekiem dzīvnieki tika atņemti. Liepājas dzīvnieku patversmes lauvas sirds pārstāvi atzīst, ka cilvēki kļūst arvien nežēlīgāki, neskatoties uz to, ka Latvijā par vardarbīgu attieksmi pret dzīvniekiem draud ne tikai naudas, bet arī cietumsots. Šonadēļ pēc palīdzības Liepājas dzīvnieku patversmē Lauva sirds vērsās divas sievietes, ziņojot par kāda mazdārziņa saimnieci, kura bez ēdiena un pienācīgas aprūpes atstājusi divus suņus un kaķini ar mazuļiem. Patversmes vadītāji kopā ar pašvaldības policiju apsekojot norādīto adresi, nekavējoties aizveda dzīvniekus, nenoliedzot, ka šajā gadījumā pārkāp dzīvnieku konfiskācijas noteikumus, jo netika informēts pārtikas veterinārais dienests. Mums bija jāziņo pārtikas veterinārs dienests, kurš tagad ierodas šajā vietā, kuram būtu jākonstatē, kādos apstākļos atrodas suņi, un tālāk viņi pieaicina vai nu policiju vai mums, un tas notiek tad, nu, tādā ķēdītē, kā tas notiek, bet nereti ir tā, ka tas notiek mēnešu garumā, un tas dzīvnieks arī nesagaidīt to palīdzību. Patversmē tāpat kā jebkurai personai vai juridiskai vai fiziskai personai ir pienākums ziņot par konstatētajām neatbilstībām kaut kur vai ir kāda pārkāpuma, ko viņi ir novērojuši. Patversme, protams, var ziņot gan pārtikas un veterinārajam dienestam, gan pašvaldības policijai, gan valsts policijai par šiem pārkāpumiem. Un attiecīgi mēs savu sadarbības ietvaros sadarbojamies gan ar policijām, gan ar patversmi, gan ar dzīvnieku ķērājiem, ja ir vajadzība un veicam pārbaudes. Nora Brūdere stāsta, ka katru gadu pēc vasaras sezonas iedzīvotāji bieži griežas patversmē ar lūgumu paņemt pašiem vairs nevajadzīgos dzīvniekus, gan vienkārši bez uzraudzības atstājot dzīvniekus mazdārziņos. Par cietsirdību pret mājdzīvniekiem iedzīvotājiem draud naudasods no 50 līdz vairākiem tūkstošiem eiro, kā arī reālā brīvības atņemšana. Kā liecina pagājušā gada tiesu administrācijas dati, pēdējo 5 gadu laikā par cietsirdību pret dzīvniekiem notiesāti 35 cilvēki. Reālu cietumsodu saņēmuši 7, bet vairākums sodīti ar piespiedu darbiem. Daļa TV Kurzem aptaujāto iedzīvotāju uzskata, ka varmākas jāsoda bargāk. Tas, ka pastāv sodi, tas ir skaidrs, un tas, ka viņus neviens nepiemēro, tas arī ir skaidrs, diemžēl. Nepiemēro? Kāpēc? Cik mēs neesam dzirdējuši par tiem pašiem nobadinātiem suņiem un visu pārējo, nav bijuši necietums sodi, ne arī kaut kas cits. Mēs, man liekas, izējām uz kaut kādu, ka ir tikai piespiedu darbi vai naudas sods, un tas ir arī viss. Bija gadījums, kad bija divi pitbullveidīgi suņi, un jā, viņi bija diezgan agresīvi, un tas saimnieks, lai to agresiju savāktu, vienkārši ņēma un spēra tam sunim ar kāju. Nezinu, cietumsodu. Jau uz 10 dienām ielikt cietumā. Varbūt tad sapratīs un atņemt dzīvniekus. Es uzskatu, ka jāmaina ir noteikti. Suns ir jāņem ārā, jāņem prom no tiem cilvēkiem, un arī naudas sots, jebkurā gadījumā ir jāpalielina. Jo tas, kas notiek šobrīd, teiksim, Ulubelē bija kaķi ļoti daudzē un masunīši, tas jau tā summa, ko tas saimnieki dabūja samaksāt, ir smieklīgi salīdzinājumā ar to, ko viņi būtu nopelnījuši pārdodot tos kaķus un suņus.
naudas sots tas ir obligāti, ja, vai tā uz vienu, uz divus gadu var sūtīt uz cietumu. Lauvas sirds vadītāja aicina iedzīvotājus gadījumā, ja tiek ievērota cilvēku cietsirdība pret dzīvniekiem, nekavējoties vērsties pārtikas un veterinārajā dienestā, pašvaldības policijā un dzīvnieku patversmēs. Anna Jakštēle, Vīspuķēvica, Aigars Breķis, TV Kurzemē. Bet redzījuma noslēgumā arī kādu patīkamu vēstu un par kultūru. Šogad 40. Jubilējas gadu svin amatas vīru koris Cēsis. Lai gan vīru kori mūsdienās vairs nav pārāk populāri, tomēr šajā korī dzied 19 vīri vecumā no 30 gadiem. Un kori svarīgi pieminēt, trīs no tiem ir no pašiem kora pirmsākumiem. Kā koris radās un kā viņiem aizrit ikdienu, to devās noskaidrot kolēģi no Vidzemes televīzijas. Šis būs stāsts par amatas vīru kori Cēsis. Kori, kurā no 19 vīriem 7 ir Jāņi, kora diriģenti Mariku un kori, kur šogad svin savu 40. Pastāvēšanas gadu. Esam ieradušies uz kārtējo mēģinājumu un pirms tam satikām, tā teikt, trīs pieredzējušākos Jāņus, kuri korī dzied jau no tā pirmsākumiem. Šobrīd atceroties to pirmsākumu, varu teikt, ka diriģente Līga Priedīte un viņas dzīves biedrs Valters Kaminskis un vadošie padomu laika 70. Gadu rajona vadītāji bija nodomājuši, ka vajag izveidot lauksaimniecības darbinieku vīru kori. Dažādi citādi kolektīvi jau pastāvēja, bet tāds vīru koris nepastāvēja. Un es strādāju Raunā kolhozā Salkrenais Oktobrs. Un mans kolhoza priekšsēdētājs Kārlis Skulte atsaucās pirmais no tiem uzaicinātiem un viņš piedalījās pirmā vakara tādā sanākšanā. Tas bija Mārsnēnu kultūras namā, kur piedalījās rajona pārvaldes. Jeb kā viņu tur tajā laikā sauca priekšnieks Roberts Ruķis. Valters Kaminskis, Līga Priedīte, Kāras Skulte, un es biju ar viņa viens no speciālistiem saimniecībā. Viņš paņēma mani arī uz to dibināšanas reizi līdzi. Mēs ar Kāru Skulte dziedājām jau pirms tam Raunas jauktajā korī un arī pie dziedāšanas bijām pieraduši. Nu, tad tajā vakarā arī norunāja, kad vajadzētu dibināt Cēsu vīru kori. Šo gadu laikā vīru koris apmeklējis visus dziesmu svētkus, pa starpē pabijis arī daudz vietu ārzemēs. Tomēr šķita interesanti pajautāt, kāda ir motivācija šos daudzos gadus dziedāt, un pie tam dziedāt vienā un tajā pašā korī. Man ir vectēvs no 13 gados uzdāvināja akardionu un ievilināja savā tādā lauku kapelā jautrais ots. Un uz kori man atbildināja viens no kora dalībniekiem, kas arī spēlēja pie mums Oļģerts Rīderis. Un patiesībā viņš abas reizes man ir atsaucis apakaļ uz to kori. Bet tā kā es saistīts ar mūziku visu dzīvi. No pašu sākumu 57. Gadā es atnācu strādāt uz amatu un es paši uztaisījām pūtēju orķestri, viens vadītājs bija tāds Werners Schlēr, un to sākām spēlēt, braucām zaļiem balus, šur tur spēlēt, un sevišķi jau bērs bija ļoti daudz, 98 bērs, kamēr tas orķestis pastāvēja. Nu, un ansamblī dziedāja, arī braukājām riņķī, un tādā viss tā padrīšana to kultūru aizgāja. Un joprojām vēl braukā, lai gan pats jau laikam bija mums jādēc. Man muzikā un kora dziedāšana ir tāds kā dvēseles saicinājums. Patīk dziedāt un muziku klausīties un būt tādā koncertu uzvedumos, braukt noklausīties. Un, protams, ka tie koris, korī ir daudz vīru balsis skanīgas. Patīk, ka kori dziesmas iemāca un tās izpilda, un arī notiek mums tādi vakari, kas sadzīves dziesmas mēs dziedam, un tas arī tāds jauks notikums. Es esmu dziedājis
koros ļoti ilgi no 1957. gada. Kora vadītāja Marika starp vīriem jau esot no 2002. gada. Un par to, ka vadīs kādu dienu vīru kori, esot jau zinājis studiju laikā. Ļoti labi ar viņiem ir. Es vispār šajā kolektīvā jūtos vienkārši ideāli. Ja ir viegli, ar vīriešiem vispār viegli komunicēt. Daudz vienkāršāk nekā ar sievietēm. Ja. Un mums vispār kolektīvs ir tāds ļoti ar labu tādu mikrovidu labu. Nu, tur nav intrigu, tur nav vīriešiem, nav tādu lietu. Ja, tur viss notiek, tā kā notiek. Ir savs humors, ir sava nopietnība, bet tas, tā dzīve notiek pat par sevi. Ja, un ir viegli. Viņi ir brīvi, viņi ir atbrīvoti, un es kā diriģenti jūtos arī lieliski viņu starpā. Mēs saprotamies, tā teikt, jau no acu skatiena, un tas viss mums notiek ļoti dabiski. Gan dziedāšana, gan strādāšana, gan arī atpūšanās un dzīvošanās kopā. Ja, tā kā mums tas nu, tā labi ir, un mēs viens no otru uzlādējamies, ļoti labi papildinamies. Viņi no manas enerģijas, es no viņu, un tas viss kopā tā forši ir. Šis koris dziesmas nemēģina tikai iekštelpās, bet diezgan bieži dodas arī pie kāda dalībnieku uz mājām. Kur muzicē, piemēram, ezera vidū saliņas. Kolektīvs esot ļoti saliedējies un labprātīgs arī tad, ja nav mēģinājumu. Paula Apsīte, Mats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Ar šo stāstu es no jums skatītāju šovakar atvados un novēlu patīkamu vakaru kopā ar kanālu RTV.